Re! Viss ēters ir te! Kopā ar savu draugu Sunīti Rūsu, rakstniece Luīze Pastore iepazīstina ar vienu no savas bērnības īpašākajām grāmatām. Tā ir no Tūves Jansones sērijas par muminiem Komētnāk. Lasīšana dod iespēju pārtapt miljonus veidos. Jo es pie jums varu šodien ierasties gan kā Luīze Pastore sieviete, gan es varu būt runājošs suns, es varu būt komēta, es varu būt sarkana krāsa. Grāmata dod bērnam iespēju izdzīvot ļoti daudz dzīves un ļoti daudz formas, kādas mēs dzīvē nekad nevarētu. Un tas ir arī tas iemesls, kāpēc ir vērts lasīt grāmatas. Luīze Pastore ir viena no tiem, kurus Latvijas Nacionālās bibliotēkas atbalsta biedrība ir aicinājusi piedalīties akcijā Mana bērnības grāmata. Tajā ar savām atmiņām par bērnības grāmatām dalās kāds no Latvijas kultūras ļaudīm. Luīze Pastore uzrakstījusi stāstu par meiteni, kura tic, ja viņai neaizmigs, tad komēta zemē neietrieksies. Vēl šeit ir publicēti Martas Grigales, Evas Johansons un citu grāmatu mīļotāju stāsti. Bērnībā iepazīstās grāmatas, viņas rada arī kaut kādu vērtību sistēmu. Zināmā mērā arī nosaka cilvēku tālāko ceļu, veido viņu iekšējo pasauli. Tāpēc mums likās, ka būtu ļoti jauki to saradot ar šo grāmatu startu projektu, jo jaunajiem vecākiem arī ir ļoti būtiski saprast, ka jau ļoti, ļoti agrīnā vecumā bērnam ir jāiepazīstas ar grāmatām, jo tas parāda arī, ka bērni pēc tam skolā ir daudz sekmīgāk un viņiem vispār dzīvē labāk veicas. Katru no atmiņu stāstiem pavada mākslinieces Rūtas Briedes ilustrācijas. Akcijas ietvaros publicētas arī viņas atmiņas par vācu autoru grāmatu, kurā zaķis iemācījās peldēt. Mūsu stāsts līdzēs kā tāds iedvesmas avots, bet tas, kas ir vajadzīgs, lai sāktu lasīt tām grāmatām, ir jābūt apkārt, ir jābūt klāt, viņām ir jābūt pie brokastīm, pie pusdienām, pie vakariņām, pie gultas, tualetē, visur, kur jūs varat iedomāties nolikt grāmatu, tur viņai ir jābūt, un tad bērns pats no sevis sāks lasīt. Latvijas Nacionālās bibliotēkas atbalsta biedrība programmā Grāmatu starts jau 8 gadus aicina vecākus un bērnus lasīt grāmatas. Jaunie lasītāji bibliotēkās saņem šādas literatūrai paredzētas mugursomas un pavisam pie tādām jau tikuši aptuveni 20 000 jauno lasītāju. Akcijas Manas bērnības grāmatas stāsti ir atrodama biedrības sociālo tīklu vietnēs un plānots, ka ik nedēļu to papildinās kāda cita lasītāja atmiņas. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.